Kaspars Daugaviņš, Latvijas valstsaimnības kapteins. Labrīt. Labrīt, labrīt. Šie vārdi, Saule Pērkons, Daugaviņš, cik tu jau viņus esi ar sevi jau sasaistījis un kļūst par tavu identitāti, ņemot vairāk, kā arī Gustavs tevi pieteica? Nu, ir tribīnēs jau arī bija vairākas zīmes un izkārtnes ar Saule Pērkons, Daugaviņš, bet nu, man jau nekas nemainās, es turpinu strādāt. Tā piecīgi, Kaspar, tā piecīgi. Nu, zini kā, nav, šogad medaļas nav, tā jābūt pieticīgākam. Pirms pāris dienām atgriezāties no Čehijas fonā vēl arī tavs vārdu gums. Misters Papildeks arī tā iesauka ieguva Čehijā. Cik vispār hokejistiem paiet laiks, lai tiksim tā, noliktu malā aizvadīto un varbūt saprast, ka šis ir atpūtas brīdis? Vai naktīs vēl izeja kaut kādām, piemēram, šīm epizodēm cauri? Tā, pilnībā atslēgties droši vien, tas mums vispār nav reāli, bet nu, ir jau nākamās domas par augustu nākamo mūsu turnīru un tagad ir jāsaved ķermenis kārtībā, jāievelk elpa un tūlīt jau jāsāk trenēties un gatavoties nākamajiem turnīriem. Noliekot varbūt emocijas malā un statistika vispārējo, ko tavuprāt Latvijas valstsaimnība iespēja? Jo arī pēc spēles pret ASV arī zaudējums, tu teici, ka nevar neko pārmest, ka visi cīnījās un arī dažās spēlēs rezultāti bija ne tie vēlamie, bet visās nomaiņās, visās epizodēs katrs atdeva savu maksimumu. Jā, nu par to arī droši vien ir vislielākais prieks, kad sākot jau ar pagājušo gadu un ar visu to, ka mums tas komandas raksturs nav mainījies un mēs cīnījāmies viens pa otru katrā epizodē. Un arī liels prieks par tiem jauniem džekiem, kas pirmo gadu varbūt spēlē pasaules čempionātā, tā kā tā pieredze ir mega vērtīga viņiem un nu, tas mūs padarīs stiprākus, jo vairāk mums būs debitanti un kas iziet cauri šitai gaļas mašīnai tur pasaules čempionātā, jo spēcīgāk mēs varam palikt nākotnē. Pirms došanās uz Čehiju mēs ar tevi runājām, tu minēji, ka varbūt ir tāds neliels satraukums, tāpēc, ka šī varbūt ir pirmā reize, kad visa komanda vēl tuvrīt, vēl pirms nedēļa pirms izbraukšanas nebija kopā. Tagad, atskatoties uz šīm spēlēm, tu vari teikt, ka kaut kādā mērā tas atstāja iespēju, vai tā ir tikai nianse, kas vienkārši šoreiz nesakrita mums par labu? Nu, te ir arī tāds koks ar diviem galiem, jo it kā ir jāpriecājās, ka mēs neesam no pašu sākuma, jo tas nozīmē, ka lielākā daļa spēlētāji spēlē finālos pa saviem klubiem, bet no otras puses, jā, nu bija grūti. Arī turnīrs pierādīja, ka tomēr tā saspēlētība, ja tu esi divus mēnešus kopā treniņos un visām draudzības spēlēm izeja cauri ar jau ar vairākumu iespēlēm, tad nu, šoreiz mums varbūt tas pietrūka un drusciņi iegrieza, bet nebija jau arī nu, tik traki. Nu, es saku, bija labi momenti un nu, teiksim tā vairāk pat labo un pozitīvo momentu nekā slikto. Tieši arī tajā sporta studijas izžetā, kur ar Miku Indrišu mēs arēnā Rīgas spēlējām PlayStation, Latvija pret Poliju. Viņš pārliecinoši uzvarēja ar 7-0. Viņš teica, nu, labs ceļvējušs pirms čempionāta, bet pirmā spēle pret Poliju bija tās, laikam, lielākās galvasāpes. Protams, A divīzijā ir visas spēcīgas komandas. Tas varbūt nav tāds pieklājības teikt frāze, bet nu, pašas pārsteidza, kāda Polija bija pirmajā spēlē. Es negribu teikt, ka pārsteidz, mēs zinājām, ka būs diezgan smags mačs, jo gadu iepriekš mēs draudzības spēlēs jau pierādījām, ko varam zaudēt viņiem. Bet nu, nē, nu, tiešām sakrita spēle, ka varēja redzēt, ka drusku visiem nervi ir sākums turnīru. Un, nu, tur arī tie veiksmes faktori arī salikās drusciņi pret mums. Un, vārds Rikušets, laikam, jums arī tā lambvārds ģērta. Jā, un tad tu cīnies visu laiku tā kā pret pretinieku, bet ar sevīm visu laiku ar savu veiksmi. Un, bet nu, beigās, kā jau es teicu, nu, pats galvenais bija kaut kā izvilkt to uzvaru un sākt turnīru uz labas nots. Un tas jau bija svarīgākais. Jā, pagājušajā pasaules čempionātā bija ļoti acīm redzams, ka ir visas četras pilnvērtīgas maiņas, bet šeit, ņemot vērā, kā turnīrs iesākās, nu, tieši uz pirmo maiņu jums bija lielākā slodze. Un mums parāda arī pēc pirmajām divām spēlēm tās minūtes, kas varbūt jums bija ieplānotas, viņas vēl tikai pārspēlētas. Tas kaut kādu iespēju atstāja, ka jau turnīru sākumā jau esat nu, izlikuši gan daudz? Nē, nu noteikti neviens neplāno spēlēt pa 27 minūtēm katru spēli, bet nu, bija jau viss spēlē, vienkārši varbūt mūsu tajai maiņai krita iekšā tajos momentos, kad vajadzēja, kas bija, protams, mums pozitīvi.
Bet neviens arī, nu, citi arī nepadevās spēlē un arī beigās, kur pret Kazahstānu svarīgā spēlē iemeta gan ceturtā maiņa, gan citi, tā kā, nu, tas arī bija labi un Vārtsargs spēlēja labi un tā kā tas četras uzvaras tomēr arī ir diezgan labs līmenis pasaules čempionātā. Protams, ka mēs iekšā pārdzīvojam, ka nebijām ceturtdaļfinālā, jo tomēr tas bija tā kā tas mazais mērķis, kas bija izvirzīts un vienmēr sāpīgi, ja tu netiec līdz tam, ko tu esi ieplānojis. Šeit mēs vērojam Latvijas Slovākiju, šeit vēl turpinām cīņu par ceturtdaļfinālu. Pamatlaika izskaņā Slovākija izvirzās vadībā 2-1. Naivs jautājums, bet pašiem kāda bija cerība izglābties šeit Oskars Cibuļskis ar tādu precīzu lāzera šāvienu? Jā, man liekas, ka nebija pat īsti laika domāt, kas ir noticis, jo, ja nemaldos, jau nākamajā maiņā pa lielam osas uzšāva pa vārtiem un jau atkal 2-2. Tā kā, jā, nu, protams, vienmēr centies tur noturēt to rezultātu un vienmēr sanāk, bet kas par to mūsu izlase runāja, nu, ka mēs atkal nepadevāmies un kaut kā mēs mācējām izvilkt tos grūtos mačus. Nu, un līdz pašai pēdējai dienai mēs sev devām cerību, ka mēs varam tikt tajā ceturtdaļfinālā. Tev kā kapteinim, kas bija jāizdara vai tieši pretēji vienkārši tas ļāva vienkārši pašiem katram ar sevi tik galā, īpaši pēc Zviedrijas, kur 26 sekundes laikā 3 ielaist vārti, jauns pasaules čempionāta rekords, kur Latvija laikam negribētu būt dalībniece, bet nu, tas kaut kādā mērā arī nu, atstāja iespēju arī mentāli. Kā tev kā kapteinim vajadzēja komandu uzmundrināt? Nu, nē, mums ir pietiekoši daudz treneri un speciālisti, kas zināja pareizos vārdus un vairāk mums tieši jānomierinās bija, nevajadzēja neko nerunāt, nebļaut virsū, tā kā ienāca treneri, taktiski kaut ko pielaboja, bet mēs centāmies vienkārši saglabāt to vēso prātu, lai nav tāda panika vēl savā starpā komandā, tā kā visi cīnījās un saku, tas arī ir pie tādiem lieliem zaudējumiem, ka nākamajā dienā var rokas nolaisties, tad nu, mums tieši otrādāk, man liekas, tas deva enerģija, ka mēs drusciņi kaut kur izgāzāmies varbūt momentiem, bet nākamajā dienā saņēmāmies un maucām tālāk. Tas bija laikam tas, ko tu arī Dāvidam pēc spēles arī teica, ka nu, tagad parādīsies, ir raksturs komandai vai nav? Tieši tā, jo nu, pēc tādi liela zaudējuma nu, ir grūti aizmeg grūti ir. Tad tu sāc sevi uzdot jautājumus, vai tu vari vai nevari, un par to nu, ir tiešām prieks, jo nu, izgulēt vienu nakti un nākamajā dienā jau mesties cīņās un ar jaunu azartu, tas arī ir jāmāk. Septiņi debitanti, gan tāds plašs jaunos spēlētājs sastāvs. Daudzās situācijas varbūt kāds tās debitantu kļūdas bija arī jūtams, bet nu, ar kļūdām tikai mācās. Ko tu vari pateikt par šo jauno pieplūdu? Nu, protams, varbūt Haralds Egla un Edvards Ralmaks pēc gadiem īsti varbūt debitanti nav, bet pasaules čempionātā viņi bija pirmo reizi. Nē, noteikti. Viņi ir augsta līmeņa spēlētāji. Un, kā es teicu, ka šitā viņiem pieredze būs pagaidām uz doto brīdi droši vien vissvarīgākā, jo man liekas, ka četri no viņiem spēlējuši koledžās, kas ir nav profesionāla līga, neskaitās, un tad tagad teiksim, tā, nu, uz pasaules viens no grūtākajām skatuvēm iziet un uzreiz arī ielikt tā, un kad no teviem gaidīs, ka tu būsi līderis, nu, tā ļoti reti notiek. Un es domāju, ka katru spēli, kas bija liels prieks, ka viņi kļuva labāk ar katru dienu un pēdējās spēlēs pret Ameriku un Slovākiju mēs redzējām, kad jaunie džeki pa lielam deva vislielāko enerģiju komandai un arī ar savu darbu nopelnīja savus pirmos goliņus un bija prieks par to. Runājot par jauno puišu enerģiju, Mārtiņš Slaviņš, varbūt tu saskati viņā nedaudz sevi, varam palūkoties video. Kā parasti pirms iziešanas laukuma uzvedās komandas? Nu, gan mierīgi, katrs tur gatavojas, un tad ir Mārtiņš Slaviņš, kurš tā kā tāda emocija, lādiņa, bumba, viss tur uzlādēja. To varēja just, ka viņš, lai arī ar to mazāko pienesumu, vismaz spēļu skaidziņā, bet nu, tā aktivitāte ir jūtama citādā formā. Nu, jā, noteikti es atcerējos sevi, es arī parasti mēģināju kaut kā uzvilkt sevi un visu pārējos apkārt. Nu, viņam ir tā jauda iekšā un viņš arī laukumā parādīja. Nebija, man liekas, neviens pretinieks, kam viņš garām paslidoja, neieliekot viņu bortā. Un,
Nu, tāda spēlētāja vajadzīga, un viņš to dara augstā līmenī. Man liels prieks arī, kad dabūja tās pēdējās spēles uzspēlēt. Tā kā es domāju, ka tagad viņi tikai katru dienu progresēs, un nākošu gadu, kā saka, mūsu vecajiem paliks grūtāk pret viņiem cīnīties par vietu sastāvā. Ir tāda neliela statistikas rezumējuma, nevar nepajautāt. Viens no 22 vairākumiem. Kur šoreiz bija tā kļūda? Vienīgais vairākums bija tev, kas gan varbūt nebija tās klasiskais vairākums, bet šeit ir kaut kādas paralēlas velkamas ar to gatavošanās procesu, vai vienkārši šoreiz nebija atrasti arī, protams, arī spēlētāji daži iztrūka vairākums speciālis kā Balcers, arī Rubīns, Balīnskis? Jā, noteikti. Tas, ka pirmkārt mēs nebijām kopā visi, bet arī pāris spēlētāji no atslēgas, kas mums ir vairākumā tieši pietrūka. Un, nu, tas sākums jau turnīra ar vienmēr ir tāds, ja tev aiziet tas vairākums no pirmās spēles, un tad arī pretinieks viņi sāk respektēt, tad tev atkal vieglāk ir. Un tad mums tas procents bija, nu, tā, man liekas, līdz otrai spēle pa nulēm bija. Un, nu, tad tas, pretinieki, tie treneri jau arī saprot, kad viņiem neiet vairākums spēlēm vēl agresīvāk, vēl ātrāk virsū, un tad tev vēl dziļākā bedrā iedzen. Un, nu, tas parasti ir tā, vai nu aiziet, vai neaiziet. Protams, mēs katru dienu strādājām, centāmies, un tie momenti jau arī nebija tā, ka mēs tur nevarējām ieiet zonā vai kaut ko moments daudz izveidojām. Nu, pietrūka varbūt tā augstasinība kaut kur ievilkt elpu un to pēdējo iespēju ladot precīzi uz nulis vai to pēdējo metienu trāpīt. Un, bet ir pie kā strādāt tagad. Bet nu labāk jūs nospēlējat tieši mazākumā, kur arī guvāt vairāk vārtus. Nu, droši vien, jā. Nu, mazākums mums vienmēr ir bijis, man liekas, tāds laba līmeņa mazākums katru gadu. Un tur tas raksturs tomēr ir jāliekās zem tām ripām. Tā kā, bet, kā es teicu, ja viss būtu perfekti, tad laikam arī grūti būtu saņemties nākamajiem turnīriem. Tagad ir pie kā piestrādāt, un es domāju, vairākums, mazākums, tas noteikti būs tāds viens no galvenajiem akcentiem. Uz ko. Ko no šī turnīra var paņemt labais, sliktais uz augustu? Olimpiskais kvalifikācijas turnīrs šeit pat Rīgā, kas ir ļoti svarīgs turnīrs. Nu, labais, es domāju, ka ir vairāk kā sliktais, ko paņemt. Nu, es saku, jāsaglabā ir tas cīņas par tā vēlmē uzvarēt un nākt būt šeit izlasē kopā, jo tomēr, nu, kā jau viss saka, tas ir tavs brīvais laiks, ko tu ziedo Latvijas hokejiem. Un vismaz, cik es atceros to pēdējo dienu, ka visi jau gaida, kad būs nākamā iespēja būt kopā atkal. Un tas noteikti jāsaglabā un jātic tiem saviem spēkiem. Ka mēs gribam braukt uz Olimpiādu, mēs gribam tur būt, un arī Aigars Kalvīts pēc turnīra Ostravā teica, ka, nu, tādām mazām valstīm ar sporta komandu būt olimpiskajās spēlēs, tas ir, nu, unikāls sasniegums, un mēs to gribam izdarīt. Precīzi, un arī vietu vārdu, un arī 9. vieta pasaulē ir augstvērtīgs sniegums Latvijas hokeja valstsvienībai. Jā, nu, protams, priekš mums spēlētājiem gribējās būt tajā astotniekā iekšā, bet pirmais svītras un ar to, ka bija daudz debitantu, nu arī būs labi. Tagad būs kur progresēt. Un pašā sarunas beigās īsti tavu prognozi par pusfināliem var māt aplūkot pusfināla pārus, kas tad mūs rītdien gaida Zviedriju pret Čehiju, Kanādu pret Šveici. Amerikāņi, kas pēdējā spēlē mums aizlika priekšā, neguva vārds un zaudēja mainiekiem. Pārsteidz kaut kas un ko tu prognozēji finālā mums? Jā, nu, es jau gribu teikt, ka Zviedri, protams, izskatījās tādi ļoti jaudīgi šajā turnīrā, bet pret mainieku komandu vienmēr būs grūti. Nu, un Kanādu nekad nevar nenovērtēt pa zēmu, viņi vienmēr ir un cīnās pa medaļām. Tā kā, nu, man liekas, ka būtu tāds saldējs ēdēts droši vien Zviedriju Kanādā šajā čempionātā. Nu, diezgan reāli. Paldies, Kaspar, un liels paldies par gan tev, gan arī visu valstsvienības veikumu šajā gadā. Un, protams, arī vēl hokeja lielais, nu, var teikt, trakums nebeidz augstāk kvalifikācijas turnīrs. Paldies tev, Kaspar.